Šīs skandāliem bagātās sezonas problēma iedīglis jāmeklē jau šī gada februārī. Jo pirms sezonas licencēšanas komisija čempionātam nepielaida parādu nomāktos konto un bez savas jaunatnes akadēmijas esošo Daugavpils Daugavu. Jaunie licencēšanas noteikumi nebija izpildīti. Iepriekšējos gados varbūt bija pieļauts nedaudz tāds bardaks, kad nav jāievēro varbūt tie termiņi tik ļoti un klubi vienkārši nenopietni diezgan attiecās par to. Un beigās mēs dabūjām tos lēmumus ar visām apelācijām tikai divas dienas pirms čempionāta sākuma. Jau pēc tam, kad mēs jau bijām uztaisījuši jau virslīgas prezentāciju, mums diezgan sarežģīti iesākās čempionāti. Es domāju, ka licencēšanas komisija, kas balstās uz visiem UEFA reglamentiem un visiem tām instrukcijām, kas ir izpildīja, punktuāli viss, kas bija paredzēts šajos te jautājumos. Ja nav naudas, tad vajag aiziet uz UEFA un pateikt, mums šobrīd situācija ir tāda, ļaujiet mums spēlēt ar sešām komandām, kas mums kaut cik var izpildīt prasības. Mums tiešām ir Latvijā nevis klubi, kā vajadzētu būt, bet mums ir tikai komandas. Un tikai kādi četri varbūt atbilst nosaukumam klubs. Pēc tam notika interesantākais. Divas dienas pirms čempionāta sākuma apelācijas komisija Kārļa Villarūša vadībā tomēr atļāva gan Skonto, gan Daugavpils Daugavai virslīgā startēt. Tas radīja bažas par vienlīdzību virslīgas klubu starpā. Mums ir pa galvu, pa kaklu tiešām jācenšas un jātrīc, vai mums akceptēs, bet tajā pašā laikā un jātērē naudu lielu, ja, sevišķi uz jaunības sistēmu, lai uzturētu šo te akadēmiju. No 4 gadīgiem bērniem līdz pat U18 un dublieriem, ar dažam labam jāpietiek ar to, viņi var neierasties uz spēlēm. Redziet, tiešām mūsu rīcībā tika iesniegt dokumenti, ka šāds plāns ir, bet plāns tika iesniegts ar visām garantijām, ar reālām garantijām. Mēs redzējām reālus dokumentus, kuri apliecināja to, ka tas tā būs. Latviešiem tāds teiciens ir slima suņa murgi, un tie ir slima suņa murgi, ko viņš tur stāst par to, cik pamatot tie lēmumi bija, kā tur kontrolēt kaut ko un kādas viņam garantijas ir snieguši. Tur iepazinos pats ar tiem lēmumiem, viņi, manuprāt, ir vispār nepamatot, tiesiski neatzīstam. Pēc idejas apelācijas komisija, ja, viņi drīkst atgriezt atpakaļ licencēšanas komitejas to komisijas lēmumu, ja, un pateikt, ka viņš nebija līdz galam korekti izskatīts vai izvērtēts, lai izvērtē vēlreiz. Tiksim, tā viņi var pārbaudīt licencēšanas komisijas lēmumu, pārbaudīt tā pareizību, kas ir apelācijas būtība. Balstoties jau uz tiem dokumentiem. Viņi darīja, viņi paņēma vienkārši savus kaut kādus lēmumus, pieņemot kaut kādus papildus dokumentus, turklāt vēl kaut ko izskatot. Tas, kad Latvijas futbolā daudz izliekās, neredzam, ka Indriksons joprojām kontrolē futbola klubus konto un visas pārējās struktūras, kas ir saistītas ar šo visu pasākumu, tas ir naivums. Viņš zināja, ka Skonto var būt problēmas. Un viņš zināja, ka Villarūša vienmēr pieņems viņam draudzīgu lēmumu. Izvirzīja Indriksons, to es ļoti labi atceros. 14 biedri bija pret šo kandidatūru, ieskaitot mani. Un, principā es uzreiz varu pateikt, ka ļoti vienkārši neiedziļināšanās jautājums. Neizdevās pārliecināt lielāko biedru skaitu par to, ka būtu pret šo kandidatūru. Kamēr mums nebūs katram klubam tāda rocība, ka ir vadītāji un viņi tikai koncentrējās uz to, un klubi reāli arī viņiem maksā atalgojumu par klubu vadīšanu, tikmēr mums būs šādas problēmas, ka daudz cilvēku neiedziļinās visos tajos apkurbās. Citās problēmas, tikai tas, kas ir savs mazais lautiņš. Jā, futbols ir laukums, viņam interesē, kurā zālē bērni, jaunieši vai komanda trenēsies. Skonto, kā arī Jūrmala sezonas pirmo daļu, pilnībā ignorēja savas saistības un nemaksāja biedra naudu futbola virslīgai. Šī summa gan bija pāris tūkstoši eiro, un tas bija nieks salīdzinājumā ar summām, ko šie klubi bija parādā saviem spēlētājiem. Virslīgas pacietības mērs bija pilns, un 20. Jūnijā virslīgas biedru sapulce nolēma dot mēnesi laika abiem klubiem parādus nomaksāt. Visi klubi, manuprāt, pat šajā balsojumā pati nobalsoja, un Askols arī nobalsoja par to, ka jā, mums nav problēmas, un mēs teicām, ej, bet ieliekam iekšā punktu, ka tomēr, ja jūs nesamaksāsiet, tad jūs zināt, ko jūs riskējat, tad jums būs izslēgšana. Visi piekrita, visi nobalsoja, un principā Emils, kā izpilddirektors virslīgas, tika pilnvarots šādu lietu arī izdarīt. Arī pēc mēneša klubi savus parādus nebija samaksājuši, un virslīgi informēja Futbola federāciju, ka Skonto un Jūrmalai atņemts virslīgas biedru status. Šiem klubiem nav tiesību čempionātu turpināt, taču atkal disciplinārā komiteja par šādu soli neizšķīrās. Tik pieņemts, es uzskatu, kompromis lēmums, ka jo divējādas domas, vai nu izslēgt to, ko lūdzu virslīgi, vai atstāt virslīgi ap divas komandas.
Beigās pieņēmām to lēmumu, ka tomēr, lai nejauk to čempionātu laikā, tomēr atstāt abas divas komandas. Kas to lēmumu pieņēma, Žetskum? Es nemaldos disciplinārā komisija. Jā, DK atbildēja, jā. To. Diemžēl tās attiecības mums juridiski ir tā sastiprināts, ka šī bija būtībā vienīgais variants, kā viņus piespiest samaksāt tās naudas, lai pēc tam tas nebūtu jāsamaksā pārējiem biedriem, jo nebija jau skaidrības, vai tad Jūrmala būs vai nebūs, kāpēc DK varbūt neizslēdz viņus ārā. Nu, es arī saprotu, jo tur juridiskā plāksne arī būtu ļoti iespējams, ka grūti viņus izslēgt, un pēc tam mēs varētu sagaidīt, kad tas lēmums tiktu apstrīdēt. Ko mēs teiksim panācām? Mēs panācām to, kad tiešām šo situācijas nopietnību, un nākamais viņi līdz sezonas beigām principā nepiedalījās nevienā balsojumā, kas attiecās par kaut kādiem virslīgas jautājumiem. Latvijas futbolam un virslīgai kā turnīram steigšs jāuzlabo savu reputāciju. Pretējā gadījumā arī nākam sezonu līdzutai tribīnēs vairāk nepaliks. Tas nav jādara vienai organizācijai, bet gan visai futbola sabiedrībai kopā. Virslīgā nedrīkst būt aizdomu pilnas spēles. Ir vairāk klubi, kuriem ir radikāli jātīrās no esošajiem spēlētājiem. Piemēram? Es nekad neesmu slēpis to, ka Daugavā Rīga, Jūrmalā, Daugavpils un tāpatās var nosaukt arī bijuši spēlētāji, kuri ir turēti aizdomās par totalizatoriem atrodas citos klubos, kas ir vadoši. Mums visiem kopā ir tiešām ļoti, ļoti radikāli jāpieķerās pie šo te spēlētāju vai amatpersonu izolēšanas. Un tur gan ir jāuzņemās atbildība nevis tikai krimināla policijai un gaidīt kādu lēmumu no ārpuses, bet pašai futbola federācijai. Klubiem ar nezināmu izcelsmi naudas, nu, viņi spēlē. Nu, labi, viņi cīnās varbūt pa Eirokausiem, bet tas nedod neko ilgtermiņā. Mēs tur pat arī būsim pēc 5-10 gadu. Nu, tas ir jāvēstie ar smagie soļi. Mazbudžeta klubi pamatā būs, bet mēs sāksim no tā teikt, tīras vides, mēģinot sakārtot tīru vidi, un tad mēs solīti pa solītim iesim uz augšu. Cik mēs vispār tam esam gatavi? Mēs esam gatavi. Futbols es domāju, ka vienkārši nav gatavi. Nav gatavi. Un Latvijas futbolā, es jūs varu pateikt, uzreiz ir nākošām vēlēšanām Indriksons ir sagatavojis. Ir uzņemti 40 biedri, kas ir fiktīvi, kuriem reāli ar futbolu nenodarbojas. Es varu parādīt sarakstus. Es gribu redzēt arī. Es parādīšu. Es arī gribu redzēt. Es to izdarīšu jums. Es bet vai šis cilvēks vispār ir futbolu kādreiz spēlējis? Viņš vispār kaut ko... Labi, ir, saprotu, es pie jums strādāju, ja jūs atceraties. Es zinu, es saprotu, ka pāriesim tādā no mūsu. Tad, kad jūs uzpūtāt skandālu, es varbūt tu varētu nopamatot no futbola nākotnē. Cik Latvijas sabiedrība ir gatava šīm pārmaiņām? Ja Krišanim Kļaviņam ir saraksts pa klubiem, kur ir fiktīvi, tad, lai viņš dod šurp, es domāju, ka mēs būsim gatavi to izskatīt. Šobrīd iepriekš pirms sezonas pacēlās jautājums par 10 klubu izslēgšanas no biedru sarakstu, kur principā nedarbojās. Viņa ikdienas darbība neatspoguļojas futbola ikdienā.